Re, viss ēters ir te! Kamēr Dailes teātra skvērā notiek būvdarbi un trokšņo tehnika, teātra kolektīvas sezonas sākuma kopbildēji pulcējas uz jumta. Dailēnieši pieraduši pie vēriena, tāpēc fotogrāfs Jānis Deinuts iekārtojies kādā logā Brīvības ielas pretējā pusē. Pastāv mierā! 103. Sezonas pirmā pirmizrāde gaidāma septembra vidū. Viestura Kairiša režisētā Farinelli un Karalis ar Rēziju Kalniņu, Ģirtu Ķesteri, Artūru Skrastiņu. Lielajā zālē vispār līdz jaunajam gadam būs ļoti interesanti projekti. Būs Mārtiņa Eihas režisētais pusnakts šovs ar Jūdasu, kas būs tāda ļoti kontroversāla, tāda amerikāņa, varētu teikt, bībelē un jaunajā derībā balstīta luga. Manuprāt, ļoti asprātīga un dziļa. Un tad mums ir ļoti liels izaicinājums Bernsteina Kandids, kas ir muzikāla izrāde ar orķestri, ar Andri Pogu, Gatu Šmita režijā. Bet, kas ir galvenā ziņa, ka mēs novembrī sāksim, mēs ļoti ceram jaunās zāles būvniecību mazās zāles vietā. Nu, mums būs ļoti smags gads remonta ziņā. Pagājušajā sezonā Dailes teātris krietni vairoja atpazīstamību ārpus Latvijas un plāno šo tendenci turpināt. Visur saka, jā, mēs par jums esam dzirdējuši. Mēs par jums esam dzirdējuši, ka ir tāds teātris, kas tā kā lien ārā no tās vispārējās ainas. Un tas ir tikai normāli, jo līdz šim tā kā lietuvieši diezgan dominēja tajā starptautiskajā tirgu. Nu, tagad arī par mums ir kāda interese, bet nu, tāda īslaicīga interese tas tā var būt, bet mums ir jādomā par to, lai mēs to interesi noturētu. Un, protams, mēs par to domājam un jau plānojam 24. 25. Gadu sezonu ar Faktiski, es teiktu, puse no režisoriem, kas šeit strādās, nebūs no Latvijas. Pateicoties mūsu aktieru trupai un pateicoties mūsu teātra infrastruktūrai un arī pateicoties kolektīvam, mēs varam strādāt diezgan tādā internacionālā vidē vai tādā startautiskā apritē. Mēs jūtamies diezgan organiski. Mēs neskatāmies, no kurienes cilvēks nāk, vai viņš ir vietējais vai nav vietējais. Mums vajag mēģināt dabūt tiešām vislabāko, kas tajā brīdī ir. Jaunajā sezonā nav plānotas nekādas izmaiņas aktieru sastāvā. Savukārt tehniskajam personālam pievienosies vismaz divi speciālisti no Krievijas. Arī tā ir šī laikmeta tendence. Kaimiņu valstī viens pēc otra tiek slēgti spoži teātra projekti, un labākie šīs jomas pārstāvji meklē darbu Eiropā. Ilve Everte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.